Re, viss ēters ir te! Reaģēt uz Krievijas iebrukumu Ukrainā, Eiropas valstis pret agresoru ieviesa vairākas pretdarbības, arī tādas, kas vistiešāk ietekmē aviācijas nozari. Krievijas lidaparātiem tika liegta iespēja pārlidot Eiropas valstu gaisa telpai, un tomēr Krievijas lidaparāti spēja turpināt ceļu no valsts pamatteritorijas uz Kaļiņingradu. Par to, kā tas notiek un kā ietekmē Latviju, vairāk stāsta Krišs Kairis. Lai gan apkārtējās valstis ir slēgušas savu gaisa telpu Krievijas lidmašīnām, lidojumi no, piemēram, Maskavas uz Kaļiņingradas apgabalu tomēr turpinās. Lidojumi notiek, izmantojot šauru koridoru starp Baltijas valstīm Somiju un Zviedriju, kas tehniski ir starptautiskā gaisa telpa. Pat neielidojot konkrētu valstu gaisa telpās, lidmašīnām nedrīkst ļaut lidot bez uzraudzības, jo tas ir bīstami. Gaisa telpā ir dažādas klasifikācijas atkarībā no tā, kāda gaisa satiksmes pakalpojuma, kāda distancēšana starp gaisa kuģiem tiek nodrošināta. Latvijas Republikas gadījumā un arī mūsu visa FIRA gadījumā, tajā gaisa telpā, kur veic lidojumus maršrutā, mēs skatāmies runājam par Krievijas federācijas gaisa kuģiem, kas jau neitrālajā gaisa telpā veic lidojumus, mums ir C klase, kas nozīmē, ka gaisa satiksmes pakalpojuma sniedzējam, ir jānodrošina distancēšana starp gaisa kuģiem, kas veic lidojumus instrumentāli. Latvijas gaisa telpā un lidojuma informācijas reģionā par aeronavigācijas pakalpojumiem atbild valsts uzņēmums Latvijas gaisa satiksme. Un tai arī pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā ir jāsniedz pakalpojumi Krievijas līdzsabiedrībām, kas vēlas nokļūt Kaļiņingradas apgabalā un atpakaļ. Pirmie mēneši šajā ziņā bija problemātiski. Pakalpojums nācās sniegt faktiski bez atlīdzības. Ieviestās sankcijas, tā skaitā arī finanšu sektorā, liedz gaisa kuģa operatoriem norēķināties par mūsu sniegtiem pakalpojumiem, kurus arī saskaņotām pašām konvencijām mēs neesam tiesīgi nesniegt. Sākotnēji uzņēmums, kā sliktāko scenāriju no plānošanas viedokļa pieļāva, ka samaksu par šiem pakalpojumiem Krievijas komersanti neveiks vispār. Tomēr vasaras sākumā situācija uzlabojās. Iesaistoties starptautiskajai organizācijai Eirokontrol un atrodot veidus par norēķiniem, samaksas par aeronavigācijas pakalpojumiem sāka saņemt. Šajā sankciju periodā nomaksāto rēķinu relatīvais apjoms ir bišķi virs 70%, aptuveni 72%, kas ir ņemot vērā, kā ir pamainījušies gaisa kuģa plūsmas, tad tie ir ievērojami daļa mūsu ieņēmuma. Uzņēmumu pārstāvis paredz, ka tuvākajā laikā samaksas par pakalpojumiem sniegs arī atlikušie komersanti. Un tomēr, izmaiņas aviācijas nozarē, ko nesaskars Ukrainā, Latvijas gaisa satiksme atgriezis COVID-19 pandēmijas stāvoklī. Proti, krietni sarukuši kompānijas ienākumi, jo samazinājies vadīto lidojumu skaits. Krišs Kairis, Mārķis Jurgensons, Latvijas televīzija.